Tad, kad izveidojās valdība, kurā iegāja jūsu partija, jūs teicāt, ka jūs uzņemāties atbildību par satiksmes jomu. Tad, kad es biju ministrs, manā laikā Latvijas ostas apgrozīja kopā vairāk kā 65 miljonus tonu kravu. Tagad ir palikuši tikai 20 miljonu. Un tam nav sakara ar karu, un tas ir tika darīts daudzu gadu garumā. Tika izlūktas sankcijas pret Ventspils ostu, pret Lembergu, un rezultātā sankcijas nāca uz visu Latviju, un daudz kravas aizgāja projām. Tātad rezultāts trīsreiz mazāk kravu. Latvijas dzelzceļš, kurš pelnīja naudu, dotē pasažieru pārvadājumus, gala rezultātā kļūst par dotējumu uzņēmumu, viņi strādā ar zaudējumiem, pagājušajā gadā iegrūsti 50 miljonu, šogad iegrūdīs droši vien vēl vairāk, lai glābtu. Tālāk Air Baltics, kurš pēdējo gadu laikā, ja tur ir iegrūsti vairāk kā pus miljards eiro, nav nekādas atskaites par to visu, un tad rodas jautājums, kur tā nauda pazūd, kāpēc nav sabiedrībai skaidrības. Un tad beidzot pēdējais daļa manā jautājumā, kas saistīta ar Juraša kungu, kurš saņēma 500 tūkstoši eiro kukuli no PNB bankas īpašnieka Guseļnikova par bankas izlaupīšanu jeb tā saucamām konsultācijām. Tātad tas ir tāds kopsavilkums tai darbībā. Jautājums ir tāds, kāpēc jūs kā tieslietu ministrs negriezāties prokuratūrā pret Jurašu kungu un kā jūs vērtējāt Linkēta kunga darbību, vai tiešām Latvijas osas un tranzīta nozare ir attīstījusies veiksmīgi? Bordāna kungs, jums ir minūte. Jā. Pirmkārt, Šleseru kungs, sakārtojot vispirms lūdzu savu Liepājas autobusu parku, kura dēļ, jūsu neizdarības dēļ, jūs nevarat dabūt šoferus. Ogrē cieši cilvēki, Cēsīs cieši cilvēki, netiek autobusos. Tas ir jūsu uzņēmums. Redziet, privātā biznesā jūs netiekat galā, bet jūs laužaties valsts uzņēmumos. Attiecībā uz dzelzceļu, nē, tas bija kara rezultātā. Krievija gatavojās karam vairākas desmitgades, un viņa virzīja visas plūsmas, tranzīta plūsmas prom no Latviju, un tieši kara rezultātā ir mainījušies šie. Starp citu, jūsu ministrijas vadības laikā tur arī pastāvēja karteļi un bija sadalīts šis, iespējams, bija sadalīts tas tirgus, kā pārvadāja. Un visbeidzot, un to tieši Linkaita kungs visu šos īso posmu centās un intensīvi strādāja, lai novērstu, lai tiktu galā ar karteli gan Latvijas dzelzceļā, gan ostās, un tas nav trīs gadu laiks, lai to sakārtotu. Un visbeidzot, attiecībā uz Juri Jurašu, kurš šobrīd karo Ukrainā nevis ēd, kā jūs sakiet, kaut kādu korupcijas naudu. Nē, man jāpabeidz, tomēr tas bija pats būtiskākais. Tieši tas, Šleseru kungs, ir bija, ko jūs jautājat, tieši tas ir, ko es esmu darījis. Es pirmajā dienā pēc šiem melu publikāciju, pirmkārt tie meli par kaut kādu korupciju, nav nekādu šādu naudu. Otrakārt, es tiešām vērsos policijā ar iesniegumu, lai ierosina krimināli, lai izskata jautājumu par iespējamu korupciju vai arī par apmelošanu, lai izskata jautājumu un ierosina krimināli. Tad jūs griezāties? Uzreiz pēc publikācijas. Un gaidu atbildi.